Mums katrs novada iedzīvotājs ir vērtība un svarīga ir katra cilvēka labsajūta. Ar šādu pārliecību Gulbenē durvis vēras dienas aprūpes centrs ar specializēto darbnīcas pakalpojumu pieejamību pilngadīgām personām ar garīga rakstura traucējumiem. Šis objekts ir cilvēkiem personām ar garīga rakstura traucējumiem, ja? Tātad, kuriem arī būtu jābūt pilnvērtīgiem un pilntiesīgiem sabiedrības locekļiem. Lai viņi gūst arī, teiksim, integrējas sabiedrībā, ir kopā, komunicē, lai viss viņi arī ir dzīvē vajadzīgi un novada nepieciešami cilvēki. Katrā sakārtotā vieta ir pienesums Gulbenes attīstībai. Un katra arī iedzīvotāja labāka labsajūta, katra iedzīvotāja uzsvarot ar visādām vajadzībām īpašām, katrs iedzīvotājs ir svarīgs un par viņu parūpējoties ir savs pienesums, tāpat tās veidojot gan darba vietas, gan arī šie cilvēki iesaistoties sabiedriskā dzīvē, dod savu pienesumu arī šajos apstākļos, kad cilvēku skaits samazinās, bet arī neskatoties uz to. Kausar speciālisti ēkas pārbūves un teritorijas labiekārtošanas ietveros veikti vērienīgi energoefektivitāti veicinoši pasākumi, tāpat veikti iekšdarbu apdares darbi, pārplānojot ēkas pagrabstāvu un pirmā stāva telpas, izbūvētas ēkas iekšējās ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmas, sanitārie mezgli. Lai nodrošinātu vides pieejamību, ierīkota pacēlāja platforma. Izmaksas ir diezgan ievērojamas un deinstalizācijas projekts viens pats visu finansējumu nenosedza, kā mēs vienlaicīgi ar un cokola stāvu, kas priekš šī deinstalizācijas projekta arī veicām visas ēkas siltināšanu, tad izdevās piesaistīt arī finansējumu energoefektātes veikšanai. Un šobrīd jau esam priecīgi, visi būvdarbi pabeigti, energoefektātes uzlabojumi veikti, nu jau arī objekts ir aprīkots un jāgaida pirmie klienti. Jāpiebilst, ka dienas aprūpes centra un specializēto darbnīcu būvniecība ir daļa no deinstitucionalizācijas procesa norises Gulbenes novadā. Priekš cilvēka lielākais sots ir būt vienam, un mēs katrs gribam kaut kā aktīvi darboties. Un šīs dienas aprūpes centrs un speciālās darbnīcas ir iespēja cilvēkiem, kuriem varbūt reizēm liela dienas daļa ir jāpavada vieniem vai atsevišķi ar vienu cilvēku, tikai kādu aprūpējumu, kas pieskata, ir iespēja atnākt šeit un pilnvērtīgāk pavadīt to laiku kopā ar, varbūt nevar teikt, līdzīga problēma ar raksturu cilvēkiem, bet tomēr darboties un socializēties. Un es domāju, ka šī māja iedzīvosies un būs aktīvi apmeklēta. Dienas centrs būs atvērts 5 darba dienas nedēļā. Tik gaumīgi iekārtotās telpas paredzētas atpūtai un dažādu prasmju attīstīšanai. Savukārt atšķirīgais telpu krāsojums ļaus vieglāk orientēties telpu izvietojumā. Kā arī TV ziņām uzsver sociālā dienesta vadītājs Jānis Antaņevičs, dienas centra atklāšana un tā darbība ir ciešā sasaistē ar grupu dzīvokļu pakalpojumu tirzā. Mēs šīs durvis varam šodien atvērām, jau svinīgi atvērām, bet mēs tād gaidām, kad mēs atvērsim grupu dzīvokļu, lai mums būtu viņš kontekstā ar grupu dzīvokļiem, kas būs atvērti. Mums vēl patreiz tur nedaudz ir nedaudz šādas tādas ķibelītes, kas ir jānovērš, reģistrējam pakalpojumu. Specializētās darbnīcās mums ir 18 iedzīvotāji, 18 cilvēkiem. Tas ir specializētās darbnīcas, bet dienas centrā mēs uzņemam 21 cilvēku. Ja? Darbinieki tātad ir vadītājs, sociālais darbinieks un aprūpētāji. Ja? Un, protams, kad ir tādi, nu, kā saka, mentori vai uzraugi, ja, kas, tieksim, ar to cilvēku šeit atved līdz šejienai un pavada līdz šejienai, jo nokļūšanu uz šejienu viņiem pašiem ir sava. Jaunas prasmes kokapstrādē, dārzkopībā un kulinārijā, iemaņas darbā ar mālu un dažādos rokdarbos, bet pāri visam iespēja satikties, draudzēties un būt noderīgam. Tas ir jaunā dienas centra Gulbenē pats svarīgākais pienesums. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, Red TV. Palīdziet pamestajām lauku mājām iegūt jaunus saimniekus. Šāda akcija uzsākt Valkas novada Kārķu pagastā. Pagastā ir ap 500 pamestu dažādu īpašumu, bet tajā pašā laikā ir arī ļoti liela interese par iespējām iegādāties māju laukos. Otiņ! Mums pats mazākais kazlēns ir vārda Otis. Rīdzniekiem Solvitai un Kārlim Cābuļiem ir tikai pirmais gads savā lauku mājā Stimperos, bet apliecinājums jaunajai laucinieku dzīvei ir pulciņš kazu un vistu saim. Protams, mēs neko nezinām, ne pa kazām neko, bet ne jau pirmo reizi mēs nu, darām tādas lietas, ko neesam nekad darījuši. Mums jau abiem ir tas uzņēmējs gēns un visādas idejas. Un mēs, nu, saku, pēdējos gadus mēs esam tik daudz gājuši kam cauri un darbojušies un darījuši. Tā kā idejas ir, cerams, ka realizēsies. Mēs esam abi dzimuši Rīgā. Nē, nu man tēvs dzīvo. Kilometru attālumā. Kilometru no šejienas.
Nu, nākamā māja no šejienas. Tā kā, nu, pavisam tukšā vietā neesam. Es programēju. Soltai bija veikals. Man bija skaisto klēti veikals. 10 gadus gandrīz. Individuālā šūšana. Protams, ka šis Covid laiks, tas saliku visu pa vietām. Lekin, tas laiks bija tāds, ka es sapratu, ka es to vairs negribu darīt, ka man gribas pilnīgi kaut ko mainīt. Bet Cābuļu ģimene nebūtu nav vienīgie rīznieki, kur tagad par savu mājvietu izvēlējušies kārķus. Riku Kristīne, tad ir man vēl viena draudzene. Jo viņas arī divas draudzenes patiesībā māsas, kuras jau labu laiku arī tā, bija tā doma, ka viņas grib prom no Rīgas. Un viņas atbrauc šeit ciemos, viņām ļoti patika. Viņas teica, o, kam es gribētu tuvāk tev te. Un tad mēs sākām meklēt. Un draudzenes arī kopš jūlija laikam ir šeit. Arī pameta pilnībā, viena māsa pilnībā pameta darbu, labu apmaksātu. Par laimi vai par nelaimi, diemžēl, Covid ir, man liekas, teiksim, daudz cilvēku dzīves izmainīs. Man vīram vienkārši, tā kā, nu, viņš strādā restorānā, viņam restorāna aizvērts iet, un mums nācās domāt, ko tālāk. Nu, un tālāk viņam tika iespēja strādāt Rendzēnmuižā, un tad jau mēs pieņēmām lēmumu, kad ir jānāk tuvāk dzīvot tā kā šeit uz kārķiem. Stimper ir arī viens no īpašumiem, kurš kādu laiku ir bijis tukšs, bet tas nav baidījis to iegādāties. Māja bija 3 gadi stāvējis tukšs un ļoti nolaista, un pie kam durvis bija stāvējušas vaļā visu to laiku, neaizslēgtas. Un tas tā mājā bija plus 6 grādi, kad mēs ieradāmies. Tieši gribēju šo plašumu, īsts lauks. Redzot interesi par mājām laukos, kārķu un ērģems pagastu pārvaldniekam Pēterim Pētersonam tad arī radās iecer apzināt īpašums, kur stāv tukši un uzzināt tos saimniekus. Šeit mums ir vēl daudz īpašumi tukši, kas ir mājas, kas un ir mājvietas, kur ir potenciāli cilvēkiem iespēja dzīvot, bet viņi nav pārdošanā. Iemesli, kāpēc šīs lauku mājas, ja tajās neviens nedzīvo, netiek arī pārdots, ir pat ļoti dažādi. Viens no iemesliem, kad lielie zemnieki, kad nopērk šīs te brīvās zemes, tad bieži vien tad tas mājoklis nāk līdzi un viņiem nav nekāda interese un nekāda liela vērtība nav, lai viņi pārdot tālāk. Tāpat ir ar šiem mežsaimniecības uzņēmumiem bieži vien, kur arī šie, tās mājas netiek tālāk pārdotas, stāv tukšas. Trešā lielā lieta ir, kad daudz kur joprojām, lai arī mēs dzīvojam brīvībā, jo 30 gadus šīs īpašuma tiesības līdz galam nav sakārtotas, un nekustamā īpašuma nodokļa mums ir salīdzinoši zemi, un turēt vienkārši tukšu īpašumu mums tas nav tik ļoti acīm redzot dārgi. Tagad ir ieceri sazināties ar šo tukšo māju saimniekiem. Viņus motivēt ēkas pārdot jauniem saimniekiem, jo interesi par iespēju iegādāties lauku īpašumu ir. Tā ir cena. Tas ir tas galvenais faktors, kāpēc tie cilvēki izlēma pa labi, teiksim, arī tik tālam, teiksim, nostūrim, kad tas ieguldījums sākotnējais nav tik liels, un tu vari atļauties kaut vai to dzīves telpas apkārt sev sakārtot vai pašu to īpašumu. Jo, nu, skaidrs, ka arī, teiksim, dzīvojot lielpilsētās vai dzīvojot jebkur citur, nav jau tā, ka tu tur pasaules bagātību paspēji uzkrāt. Un šīs te ģimenes ļoti bieži es skatos, kad iegādājās īpašumus, kas ir vērtībā par 10-20 tūkstošiem, un pēc tam viņas vienkārši atremontē. Pilnīgi noteikti mēs redzam, jauni cilvēki nāk, un galvenais tas nosacījums, kas būtu, lai viņi atnāktu vēl, ir šī īpašuma pieejamība. Un ir iecer katru mēnesi sociālajos tīklos publicēt tos īpašumus, kur to saimnieki ir gatavi pārdot. Tagad neilgā laikā tās jau ir pat vairākas mājas. Ziloņu ielā Valmierā noteikošās pārbūves dēļ no 11. oktobra vienu mēnesi satiksmē būs slēgta Lāčplēša iela. Tādējādi izmaiņas gaidāms arī autobusu kursēšanā. Valmieras pilsētas 3., 5. un 9. maršruta autobusi kursēs pa Rīgas, Andreja Upīša ielas un Rubens ielām. Valmieras pilsētas 9. maršruta autobusu pasažieris neapkalpos autobusu pieturās, kultūras centrs, galerija Valleta, tirgus un apgabalties. 9. maršruta autobusu kursēs līdz 2. vidusskolē. Plašāk uzņēmuma mājaslapā vtu.valmiera.lv.